Skultes termināļa idejas virzītājs sola, ka sašķidrinātās dabasgāzes termināls Skultē būs izdevīgāks nekā konkurenti Klaipēdā un Inko. Kamēr lietuvieši un somi īrē dārgu kuģi, kas sašķidrināto gāzi spēj uzglabāt un pārvērst dabasgāzē, Skultes projektā regazifikācijas iekārtu plānots novietot jūrā uz platformas. Savukārt uzglabāšanas tvertni nemaz nevajadzētu, jo 40 km attālumā atrodas Inčukalna dabasgāzes krātuve, uz kuru tiktu būvēts cauruļvads. Līdz ar to izmaksas būšot vairākas reizes zemākas. Pasaulē līdzīgu gāzes termināļu ir maz. Pārsvarā visi izmanto kuģus kā Klaipēdā un Inko. Vai arī regazifikācija notiek krastā? Skulte LNG termināla ģenerāldirektors Renārs Miķelsons stāsta, ka Skultes tipa projekti nav izplatīti tāpēc, ka reti kur tam ir piemēroti apstākļi. Teiksim, ir Vācija arī tāda situācija, kad pazemes gāzkrātu atrodas 30 km no jūras, bet tur nevar uzbūvēt tiešo savienumu, jo viss ir apdzīvotība ļoti blīva. Un mums ir vienkārši unikāli, ka mēs to varam. Kompānija norāda, ka ir atrasts strateģiskais investors, kas būtu gatavs termināli būvēt par savu naudu un pēc tam kļūt par tā operātoru. Izmaksas būšot aptuveni 150 miljonu eiro. Tomēr vēstulē valdībai projektu virzītāji norādījuši, ka vajadzīgas arī valsts garantijas, kas faktiski nozīmē kompensēt zaudējumus, ja termināls ir maz izmantots. Miķelsons pieļauj, ka atbalsts būtu vajadzīgs tikai pirmos darbības gadus un pēc tam naudu valstī varēšot arī atmaksāt. Ja termināls tiks uzbūvēts, un kad viņš būs uzbūvēts, viņš būs ar zemāko tarifu reģionā, un pamazām radīsies viņa lietotāji, redzot, teiksim, to izdevīgumu viņu izmantot. Klimata un enerģētikas ministrija izvērtējumu drīzumā soli pabeigt, un valdībā izšķiršanās par atbalstu un sadarbības formām plānota 21. Februāra sēdē. Gribētu uzsvērt, ka valdības mērķis nav ieviest vēl vienu OIK vai OIK tipa maksājumu, kas ir izslēgts. Tādī pat laikā ir nepieciešama pilnvērtīga analīze, lai mēs izdarītu turpmākos lēmumus. Ministrs Raimonds Čudars sola, ka izvērtējumā būs skaidri pateikts, cik dārgi prasītās garantijas valstī var izmaksāt. Lai to saprastu, Skulte LNG termināli tagad gatavo ministrijai papildu informāciju. Premjers Krišjāns Kariņš šonedēļ projektu virzītājus kritizēja, ka jau vēstulē par garantijām un sadarbības formām trūkuši konkrēti aprēķini. Es izlasīju vēstuli, ko atsūtīju man un citiem, nu viņš ir pilnīgi bez cipariem. Un tā ir interesantā lieta, nu kāds kaut ko piedāvā darīt un nevar uzrakstīt mels uz balts, ko te grib. Un te man liekas atkal, man ir vienkārši bažas un es nepieļaušu to, ka kāds no malas raustīs valsti un nodokļu maksātājus aiz degunu. To es nepieļaušu. Skulte LNG termināla ģenerāldirektors Renārs Miķelsons norāda, ka minimālais gāzes apjoms, kuru pārkraujot valsts atbalsts nebūtu vajadzīgs, ir 8 teravatstundas gadā. Pērn Latvijas patēriņš bija nepilnas 9 teravatstundas, kas gan ir par trešdaļu mazāks nekā iepriekšējos gadus. Inčukalna dabasgāzes krātuves operātora Konexus Baltic Grid valdes priekšsēdētājs Uldis Baris uzskata, ka patēriņš visticamāk varētu atgriezties tuvu iepriekšējam līmenim, ja gāzes cena samazināsies. Taču tik un tā viņi ieskatā ar Klaipēdas un Inko termināļu jaudām jau tagad reģionā pietiek. Šī problēma ar Inko termināļu izveidošanu ir pēc būtības atrisināta. Cits jautājums ir, ja tiek vērtēti nākotnes scenāriji, iespējams intereses gāzes piegādē virzienā uz Poliju. Baris norāda, ka jaunu gāzes piegādes ceļu parādīšanās kopumā ir pozitīva, tomēr varētu rasties sastrēgumi, lai gāzi iesūknētu krātuvē. Tikmēr politiskais atbalsts projektam kopš Saeimas vēlēšanām ir saļodzījies. Ja par nacionālās nozīmes statusu uz Skultes terminālim atkal būtu jābalso, vairākums Saeimā varētu arī nebūt. Tikai ar dažu balsu pārsvaru šonedēļ Saeimā tika noraidīts opozīcijas priekšlikums, atslapenot informāciju par projektu un prasītajām garantijām. Iesniedzēja Zaļo un Zemnieku savienība uzskata, ka termināli Latvijā varbūt arī vajadzētu, bet esošie attīstītāji neesot uzticami. 5 gadu laikā tas nav parādījis nekādu reālu virzību, tikai idejas, stāsti par strateģiskiem investoriem, cerības uz valsts garantijām. Mūsu ieskatātā ir ļoti nenopietna attieksme pret šādu līmeņu projektu. Arī koalīcijā viedokļi ir dažādi. Skeptiski ir vairāk apvienotā saraksta pārstāvji. Deputāts Andris Kulbergs, kurš vada vidas un enerģētikas apakškomisiju, uzskata, ka projekts jau ir nokavēts.
Mums vajag terminālu, bet to vajadzēja 5 gadus atpakaļ. Šobrīd, diemžēl, no tehniski jau no šī situācijas esam nokavējuši, jo gan Lietuvas šī te līnija, gan arī Igaunijas un Somijas līnija, mēs no Konexos, kā dzirdējam, pilnībā apmierina pirms jau krīzes šīs te vajadzības. Klimata un enerģētikas ministrs Raimonds Šķudars vēl neatklāja, kā ministrija ieteiks valdībai rīkoties. Tomēr arī viņš atzīst, ka brīdī, kad valdība lēma par vajadzību pēc sava termināļa, satraukums par gāzes pieejamību bija krietni lielāks. Tātad, ja agrāk mums bija ierobežota pieejamība no Klaipēdas puses, tad šobrīd šī pieejamība arī ziemeļu daļā ir būtiski savādāka nekā pirms gada. Šie faktori būtu jāņem vērā, izskatot kopumā projektu tālāko virzību. Vai tas nozīmē, ka termināls, jūsuprāt, vairs nav vajadzīgs? Mēs nevaram to šobrīd apgalvot, ņemot vērā, cik sensitīvi ir jautājumi, kas saistīti ar drošību. Ja valdība lems investoram nākt pretī un garantijas dos, līdz likumā noteiktajam nākamā gada 15. septembrim termināls gan visticamāk nebūs pabeigts. Renārs Miķelsons stāsta, ka tagad pasaulē pieprasījums pēc termināļiem un to iekārtām ir liels, tāpēc iekārtu ražotājs platforma varētu piegādāt vien pēc 2 gadiem. Tagad tiekot meklētas alternatīvas, kā termiņā tomēr iekļauties. Mēs tagad apsvērām arī iespēju, par cik tas termiņš ir, kad ir pieejama tirgū diva veida regasifikācijas baržas, kas ir kuģis, uz kura regasifikācijas iekārtas, ko pat varētu uz laiku izmantot, kamēr platforma ir gatava. Tā kā tāda iespēja arī būtu un tad varētu iekļauties termiņā. Projektam vēl priekšā ir arī ietekmes uz vidi novērtējums. Miķelsons norāda, ka tagad pie tā aktīvi tiekot strādāts un jau secināts, ka uz dabas vērtībām ietekme būšot maza. Taču cauruļvada novietojums būs nedaudz jāmaina biotopu dēļ. Novērtējumu attīstītāji cer pabeigt pēc 5 mēnešiem. Īpašais status termināļa projektam ļauj procedūras veikt ātrāk nekā ierasts, turklāt ietekmētās pašvaldības iebilst nevarēs. Arī pēc novērtējuma galalēmums par atļauju būvēt termināli būs tikai valdības rokās.